Re! Viss ēters ir te! Un šodien plašāk sabiedrība tiks iepazīstināta ar pētījumu par latviešu jauniešu izpratni par ģimenes jēdzienu. Kāpēc šis jautājums aktuāls un kādi ir pētījuma rezultāti? Jā, un par to šorīt runāsim ar biedrības Papart Ziedes valdes priekšsēdētāju Ivetu Ķelli un Tirgus un sabiedriskās domas pētījuma centra SKDS direktoru Arni Kaktiņu. Labrīt! Labrīt. Labrīt, labrīt. Varbūt sāksim uzreiz ar pirmo jautājumu. Kāds tad bija šī pētījuma fokus un ko šī pētījuma rezultātā ir izdevies uztaustīt par mūsu jauniešiem? Arni? Nē, nu, kā jau jūs pieteicāt, ģimenes jēdziens, respektīvi, kā cilvēki, jaunieši, konkrēti mums mērķi grupa 18-25 gadi, kā viņi saprot ģimenes jēdzienu, un tā, protams, ir interesanta tēma, iespējams, tā mazlietiņa tāda etimoloģijas tēma, jo tāpēc, ka ja tie jaunieši saka, ka varbūt viņi tur netik daudz, tur tā kā kaut kā to ģimeni, tur tādā izpratnē, ka tā ir vecā klasiskā laulība un nukleārā ģimene, tas varbūt ir netik daudz par to, kā mainās ģimenes institūts, bet kā mainās šī vārda nozīme, bet tam mums bija svarīgākas tēmas, un viņas bija saistītas ar seksuālo un reproduktīvo veselību, un to, kas ir saņemts iegūts izglītības sistēmā, un vai tas ir pietiekoši, nav pietiekoši, un kā tas viss tur funkcionē. Un tad, nu, ja tā ļoti īsumā var kopsavilkt, vismaz tas, ko es to nolasīju no tām jauniešu viedokļiem un vērtējumiem, ir, ka tā teikt, var būt labāk. Kad jaunieši ļoti daudzos gadījumos pēc pašu vērtējumiem gluži nesaņem no skolas to, kas viņiem būtu noderīgs un vajadzīgs un nepieciešams. Ivete, kas ir tie lielākie robi? Jā. Kādēļ saka šādi, varētu būt labāk, kādēļ jau nav labi? Nu, es domāju, ka viens no iemesliem ir tas, ka skolotājiem un vecākiem mēs joprojām dzīvojam tajā aizņemtajā ikdienā. Mums nav tik daudz laika pētīt un uzzināt un runāt ar jauniešiem par viņiem tik ļoti svarīgām tēmām, kas ir ķermenis, kas ir pieaugšana, kas ir attiecību uzsākšana, saprast sevi un pretējo dzimumu, kā veidot attiecības. Tā ir būtībā tāda milzīga skola, kas ir vajadzīga mums, lai mēs katrs varētu dzīvot laimīgu dzīvi. Un to mēs īsti jauniešiem šodien nenodrošinām mūsu sistēmā. Šajā aptaujā jaunieši atzina arī to, ka būtu vēlams uzsākt šo zināšanu apguvu daudz agrāk, nevis tikai kaut kādā 5., 6., 7. Klasē, bet jau sākot no 11, 12 gadiem, kas arī ir saprotams, jo katrs bērns iespējams jau pirmā klasē savā vieda tālrunī var daudz ko uzzināt gan par sevi, gan par savu ķermeni, un nevienmēr tas ir tas, ko mēs pieaugušie gribētu, lai viņš uzzina. Jā, jūs minējāt šo vēlmi, teiksim, pātrināt šo procesu, teiksim, 11, 12 gados sāk interesēties un runāt par šīm tēmām arī ar profesionālu palīdzību, bet, nu, arī pieminējāt viedierītes, vai nav tā, ka bērns ierojas tikai savās viedierītes, viņš pat nav gatavs runāt ne ar skolotāju, ne ar vecākiem par šo tēmu? Bērns ir gatavs runāt, un kā mums parādīja iepriekšējais reproduktīvais veselības pētījums, ka viens no jautājumiem, ko jaunieši gribētu no mums pieaugušajiem, ir, lai mēs stāstam par to, kā mēs piedzīvojām vilšanos, kā mēs iemīlējām. Kādas mums bija emocijas. Bērni, zināmā vecuma posmā, ļoti ar mums grib sarunāties. Un ja bērnam ir kļuvis vienīgais sarunas nu, objekts telefons, tad mēs iespējams kaut ko esam nokavējuši. Varbūt precizējiet šo tiešām izdevīgo un auglīgo vecuma posmu, kurā vecākiem vajadzētu par šiem tematiem runāt ar bērniem, nu, lai nenokavētu to brīdi un nesagaidītu, ka bērns vairs nav gatavs dalīties. Tas ir kopš bērns ienāk ģimenē, ar viņu ir jārunā. Jau tad ir jārunā par to, kas ir tavs ķermenis, kā tu pieaudz, un tad jau arī nebūs tās barjeras, robežas un tās bailes runāt par šo tēmu. Un savukārt par ģimenes jēdzienu papildinot, ja varu teiktajam, man ļoti simpatizēja tas, ka jaunieši jau ir atvērtāki, ka viņu uzskata un viedoklis par to, kas ir ģimene, kā mēs veidojam attiecības, ir daudz brīvāks. Viņi saka, jebkura savienība, kurā cilvēks jūtas labi, un bērns aug veselīgi un labi, ir laba ģimene. Bet skatoties šiem pētījuma datiem, vai jums ir kāds ieteikums, ko vajadzētu mainīt veselības mācības skolās? Tas būtu ideāls, bet šeit es nopūtīšos, jo par šo tēmu mēs jau diskutējam gadus 15. Un šobrīd vienīgais rezultāts ir, ka veselības dati bērniem pasliktinās. Skolotājiem ir arvien lielākas problēmas pasniegt jau jauno saturu, kur nu vēl veselības mācība, bet tas būtu ideāls. Jā, par veselības mācību runājot, tuvojas 14. Saeimas vēlēšanas. Arnī, ko kopumā liecina partiju programmas par veselības mācību, par šo tēmu, tā vispārīga, tā izpratne politiķu vidū ir?
Un gan jūs man pajautājāt, jūs man nebrīdinājāt, ka man jāizlasa visu partiju programmu. Bet es varētu pateikt, jo mēs šo jautājumu pajautājām. Nav, šobrīd nav. Veselības mācība ir tikai vienā programmā, bet vispār nav. Šis jautājums ir tā kā pazudis no programmām. Tāpat kā jautājums par to, par jauniešiem ir ļoti grūti atrodams, vajag lupu un tad jāmeklē starp rindiņām. Tad varbūt jums ir skatījums, kādēļ šis jautājums pazūd no partiju programmām, vai vismaz nav priekšplānā? Ir nojausma, un tā nav šīs vēlēšanas sezonas tāda specifika, bet es jau iezīmējos ir ilgstoši, un tam mazliet ir objektīvs pamats, un tas ir saistīts ar sabiedrības demogrāfisko struktūru. Mēs zinām, kāda ir dzimstības līmeņi, mēs zinām, ka jaunieši paliek arvien mazāk proporcionāli vecie, paliek arvien vairāk, kas nozīmē, ka vēlēšanu rezultātu ļoti lielā mērā nosaka sirmās galvas, un ir svarīgāk, lai sirmām galvām ir simpātisks kaut kādas lietas un idejas. Un tas, ko tur jaunieši vai vecāki ar bērniem, kas paliek vien mazāk, tas patiesībā ir vien sekundārāk. Politiķi to apzinās, un tāpēc jaunieši, bērni, ģimenes, tas šķietami tur paliek aizvien mazsvarīgāk. Tas, protams, man kā pilsonim ir ļoti, ļoti skumji. Tas ir skumji, jo tas arī jauniešos ir raisījis to vēlmu. Nu, ko tad es tur iešu? Nu, ko tad es tur piedalīšu? Nu, ko tad es to lasīšu? Tas tāpat nav par mani, ja? Tāpat laikā, kad arī tie paši politiķi ir tie, kuri pie katras izdevības atgādina, ka bērni ir nākotni, ka viss ir jādod bērni labāk. Tā ir tā dubultā morāla. Tāpat kā tā veselība. Ja, nevis partija, bet jebkuru ministriju programmās veselība ir viena no prioritātēm, bet realitātē tāds nav. Un mēs zinām, ka papīrs pacieš visu un vārdu no darbiem bieži. Mēdz ļoti atšķirties. Lai tas nepalikt tikai uz papīra, kas ir jādara šobrīd? Nu, mēs esam nevalstiskās organizācijas, kāda 17-18 apvienojušās, tā skaitā ar ārstiem. Un mums ir doma turpināt šo dialogu, turpināt ar tiem jaunajiem 100 gudriem cilvēkiem, ar ministrijām un nu, turpināt šo sarunu. Un varbūt mācīties citus veidus, kā mēs varam pārliecināt, ka tas tomēr ir svarīgi. Labi turpināt sarunas, bet līdz šim tās sarunas ir tādas, nu... fragmentāras. Solījumiem pārpilns un ļoti Arnis labi pateica to, ka uz papīra mums viss ir. Arī ja šodien man būtu jāpierāda, ka mums nav būtu ļoti sarežģīti, jo uz papīra jau viss ir. Tādēļ es gaidu šo reproduktīvās veselības pētījumu datus, kur varbūt iezīmēsies, ka nav tik labi, kā mēs domājam, ka ir. Tad varat šajā situācijā, zinot, ka ar veselības mācības atjaunošanas skolās nav tik vienkārši, tad varbūt ir jāskatās tajā virzienā, ko mēs varam darīt paši šodien kā vecāki. Mēs kā vecāki varam izglītoties, mēs varam aicināt talkā nevalstiskās organizācijas. Mums ir daudz ļoti labas profesionālas organizācijas, kas var palīdzēt gan vecākiem, gan skolām. Un arī vecākiem aicināt aktīvi iesaistīties šī debatē ar politiķiem un ar ministriju pārstāvjiem par to, ka bērni ir jāskatot dzīvei, ne tikai jāmāc viņiem dažādi mācību priekšmeti. Vai ir izdevies arī aprunāties ar skolu vadībām, ar skolotājiem par šo tēmu, par veselības mācību, kā šobrīd viņi redz šos... Skolotājiem ļoti sarežģīti, mēs plānojam skolotājus arī aptaujāt un apvaicāt, jo skolotājiem, ja mēs domājam par seksualitātes tēmu, tad skolotāju izglītošanas procesā seksualitātes tēma ir iztrūkstoša. Skolotājiem nav mūsdienīgi mācību materiāli, jo tēma ir ārkārtīgi dinamiski, ja mēs atgriežamies pie vietāluņiem un jebkura internet vietnes, kur bērni meklē. Tā kā tiem mācību materiāliem viņiem jābūt mūsdienīgiem. Tas nav, tātad pamata izglītība nav. Un sagaidīt, ka skolotājs paralēli mācību priekšmetiem, kur viņiem pašiem šodien jāgatavo mācību materiāls, jo mācību materiāls nav daudzos priekšmetos, ka viņš vēl atradīs laiku angļu valodā meklēs resursus, lai bērniem saprotamā interesantā veidā stāstīt šīs sarežģītās tēmas. Sarežģīti. Atbildīgiem Andersonam šobrīd jāatrod laiks, lai kā šo tēmu aktualizētu veselības mācības iekļaušana. Kā jūs redzat, Arni? Nu, cerēsim, kad, nu, bet par to ir stāsts, nu, tāpēc par to ir jārunā, jāatgādina, nu, lai nerodās sajūta, kad šī joma, kurā nekas nav darāms, tur viss ir atrisināts, nav problēmas, kur, nē, nu, mums ir pētījums, un vēlreiz, nu, mums mērķa grupa, tas, ko mēs ņēmām uz graudu, tie jaunieši 18-25 gadi, respektīvi, tie pieauguši cilvēki ar pasēm, legāli var veidot ģimenes, radīt bērnus, un ko viņi saka, ka, nu, īstenībā tur kaut kā mēs nejūtamies ļoti droši un
zinoši un vispār mums tā šķiet, ka mums noderētu vairāk informācijas par šo jomu, kas ir seksuālā reproduktīvā veselība. Un piebilstot, tie jaunieši arī uzsver to, ka nereti viņi neredz, ka skolotāji, nu, tajā vecuma grupā, kur mums ir skolotāji, ka viņi varētu šo tēmu mūsdienīgi mācīt un ka labāk būtu varbūt tiešām, ja nāktu talkā kāds no ārpuses. Paldies, jā, un cerams, ka arī šie secinājumi atradīs kādas dzirdīgas ausis, bet es vēl izmantošu izdevību uzdot vēl vienu jautājumu Kaktiņa kungam. Vakar SKDS nāca klajā arī ar vēl citiem aptāju datiem par to, kāda ir attieksme pret Krieviju Latvijā, kā tā ir mainījusies kara ietekmē. Gribējām dzirdēt arī jūsu komentāru, tad no 30%+ līdz 60%+. Nu, jā, es tur Twitterī izliku vienu tādu bildīti, un kāds mēdz būt, tas te kļūst pa ziņu, pat ka man jākomentē. Ir. Nu, saprotam, iemesli ir. Un tiešām, ja līdz 24. Februārim Krievija vairāk, mazāk, bet nu, kopumā vidēji statistiski, es teiktu, tomēr nu, bija ieredzēta. Ja? Pagājušajā gada augustā, ja atmiņa neviļa, tie bija 48%, kas teica, ka viņiem ir labvēlīgi attieksme pret Krieviju. 10 gadus atpakaļ, tas ir pirms Krimas aneksijas, tās bija gandrīz 2/3. Tas bija, man šķiet, tur kaut kāds 61% teica, ka viņiem ir labvēlīgi attieksme pret Krieviju. Nu, šobrīd augustā tie bija 20%. Mēs redzam ļoti dramatisks kritums. Bet nu, no otras puses 20% tas ir katrs piektais Latvijas iedzīvotājs vēl aizvien simpatizē. Ar ko salīdzin? Un, protams, ja mēs tur paskatāmies, kā atšķirās latviski krieviski runājošo viedokļi, tad tajās grupās ir vērā ņemamas atšķirības. Vai prognozēt, ka šis atbalsts vēl varētu kristies 20%, kas Ukrainā turpinās? Es domāju, visticamāk, jā. Tas, protams, ir atkarīgs, kā tālāk attīstīsies notikumi un kas notiks ar Krieviju. Nu, ja Krievija sabruks pilnībā un uz to varbūt arī cerēsim, jā, tad skaidrs arī, ka krievalodīgiem būs grūti pa Krieviju izteikties labvēlīgi, ja tur būs nu, drupu kaudze, sabrukums, jukas, nezinu, pilsoņu karš, šakal kārtējo reiz bats, kur rietumiem būs jāpalīdz ar maizi. Un tad, protams, uz to skaties ar citām acīm. Nu, vēl aizvien jau tas nav noticis. Nu, tas viss ir kaut kāds ceļš, kaut kāds taka, pa kuru tiek iets, bet vai līdz galam aizies, nu, kurš to zina? Vismaz es to nezinu. Nu, ko, paldies par šo skaidrojumu un paldies arī par skaidrojumu un izpratnes tādu vīziju, kā tieši jaunieši domā par ģimenes jēdzienu, par seksuālo reproduktīvo veselību. Un paldies jums arī tabiem par sarunu. Paldies, ka veltījāt laiku. Paldies. SKDS direktors Arnis Kaktiņš un biedrības papards Zietes valdes priekšsēdētāja Iveta Ķēle šorīt pie mums rīt.